Pieturzīmes. Pirmais valodas podkāsts Latvijā. Runāsim, diskutēsim, dalīsimies un domāsim latviski par latvisko. Labdien, klausītāji! Mans vārds ir Aiga Vackalna un es priecājos ar tevi tikties pieturzīmēs. Paldies, ka klausies, atbalsti, dalies pārdomās un iesaki citiem. Šodien tiekos ar Diti Liepu un Guntu Anču. Dita Liepa ir Latvijā plaši pazīstama valodniece un pedagoģa, filoloģijas doktore. Viņas balsi noteikti esi dzirdējis vai dzirdējusi Latvijas radio, latviešu valodas raidījumos, noteikti esi lasījis vai lasījusi intervijas ar viņu, iespējams, Dita pat ir bijusi tava pasniedzēja augstskolā. Gunta Anča ir Latvijas cilvēka ar īpašām vaidzībām sadarbības organizācijas Sustento valdes priekšsēdētāja un viena no vieglās valodas aizsācējiem Latvijā. Ar Guntu jau tikāmies pieturzīm 36. Sērijā, kad runājām par vienkāršo un vieglo valodu. Priecājos, ka šodien sarunu turpināsim un pievērsīsim jo īpašu uzmanību iekļaujošai sabiedrībai un arī iekļaujošai valodai. Labdien, Dita! Labdien, Gunta! Labdien! Jā, labdien! Priecājos jūs satikt un priecājos, ka piekritāt šai sarunai. Varbūt pirms ķeramies pie šodienas šīs tēmas, iekļaujošās valodas tēmas, izstāstiet, kā jūs abas esat iepazinušās, kas jūs ir savedis kopā, Dita? Nu, Gunta jau ir zināmas cilvēks Latvijā, un Gunta ļoti bieži gan ir uzstājusies, es esmu vienmēr ieklausījusies gan viņas viedoklī, gan viņas skaidrojumos, un tieši pagājušajā gadā Latvijas universitātē bija tāds piedāvājums, tika atvērts, ja tā kā tagad arī saka, uzsākts, vienkārši sākts projekts par vieglo valodu, un nu, tad šajā projektā mēs arī satikāmies kā dalībnieces. Es biju ļoti priecīga ar viņu nu, tieši iepazīties, tā kā līdz šim tas bija tikai pastarpināti un attālināti, tad tagad mēs arī tieši darbojamies vieglās valodas projektā. Ko mēs darām? Mēs mēģinām apkopot visu informāciju, kas ir Latvijā, un tā kā Guntai ir ļoti liela pieredze, un Irīna, viņas kolēģe Irīnai Meļņikai vieglās valodas aģentūrā, tad nu kopīgi mēs ļoti ceram, ka šis darbs tiks pabeigts ar tādām vadlīnijām un līmeņu aprakstiem, jo pat laban Gunta ar Irīnu jau ir ļoti daudz darba izdarījušas. Nu, sāks tagad atkal vēl valodas posms nācis ir klāt. Un Gunta, sakiet lūdzu, kā Covid-pandēmijas laiks ir ietekmējis informāciju vieglajā valodā, vai tās ir kļuvis vairāk, vai tā ir pieejamāka? Jā, varbūt es tomēr sākšu ar mazu atkāpīti. Un es gribētu teikt, ka man bija ārkārtīgi prieks iepazīties ar Diti, tādēļ, ka faktiski tas ir cilvēks, kuras viedokli man vienmēr bijis ļoti svarīgi dzirdēt, parasti rādījies to klausos. Un patiesībā ir ļoti daudz dažādas lietas, par kurām ir būtiski runāt arī Covid-pandēmijas laikā. Un, protams, arī vieglā valoda ir ārkārtīgi svarīga tēma, par ko mēs runājam arī šobrīd. Projekti ietvaros kopīgi ar Diti, ko mēs darām, bet arī nemazāk būtiski ir tie jautājumi, par kuriem mēs runājam un gribam runāt arī Covid saistībā lielā mērā. Tie ir jautājumi par cilvēkiem ar dažādām slimībām, jautājumi par cilvēkiem ar invaliditāti, jautājumi par to, kā tad mēs latviešu valodā šos jēdzienus izmantojam, lietojam, kā mums šķiet ir labi vai nav labi, un tādēļ man ir vienmēr bijis ļoti patīkami un ļoti interesanti dzirdēt ne tikai nu, mūsu kā mērķi grupas viedokli, jo mēs esam tie, par kuriem runā, bet arī tieši Ditas viedokli kā to cilvēku, kas, nu, es gribētu teikt, Latvijā ir viens no tiem, kas veido latviešu valodu, to latviešu valodu, kurā mēs savā ikdienā runājam. Brāvs, Covid laiks vienmēr atstāja kādas sekas uz dažādām lietām. Paldies par tik jaukiem vārdiem. Paldies, Gunta. Nebija nemaz tā domājusi, ka tik ļoti tā, nu, ka jūs tā vienmēr arī, kā jūs teikusi, ka ieklausāties. Jā, paldies jums. Jā, man tiešām jāpievienojas tam, ko Gunta teica, ka jūs, Dita, veidojat latviešu valodu, un man ar vienu bijis liels prieks arī dzirdēt un klausīties. Jā, Gunta jau pieskārās šim tematam par to, kā padarīt valodu iekļaujošāku, iecietīgāku, tolerantāku pret sabiedrības grupām,
kas bieži vien tiek marginalizēts vai diskriminēts. Un mēs jau iepriekšējās raidierakas pieturzīmes sarunās esam runājuši par to, kādas tad ir šīs cilvēku kategorijas, kuru saistībā runā par iekļaujošo valodu ja politkorektumu. Atgādināšu, ka saskaņā ar Eiropas Savienības padomes ģenerāla sekretariāta vadlīnijām tās ir 7 kategorijas – vecums, invaliditāte, dzimums un dzimuma identitāte, seksuāla orientācija, laulība un civilās partnerattiecības, kā arī rase, etniskā piederība, tautība un 7. Reliģija vai ticība. Gunta, jūs esat teikusi, ka cilvēka apziņā katrs vārds veido kādas noteiktas asociācijas, kas saistīts gan ar cilvēka pieredzi, gan sabiedrības kopējo skatījumu. Tāpēc ir tik aktuāls šis jautājums par vārdu izvēli, runājot par cilvēkiem ar invaliditāti. Kā jums šķiet, kas mums kā sabiedrībai ir darāms, kā nonākt pie šās vienotās sapratnes par atbilstošu terminoloģiju, atbilstošiem vārdiem? Kāpēc tas ir svarīgi? Nu, varbūt, ja tas ir jautājums man, varētu sākt ar tādu kā mazu ievirzi, man šķiet, ka katram cilvēkam droši vien ir ārkārtīgi svarīgi, kā mēs viņu nosaucam. Un tajā brīdī, kad mēs runājam par kaut kādām cilvēku kategorijām, tad šīm cilvēku kategorijām ir ļoti svarīgi saprast, kāda ir sabiedrības attieksme pret viņiem. Mēs būtu grūti saprast, tad, ja mēs runātu par invaliditāti, bet daudz vienkāršāk varētu pieņemt, piemēram, korpulentus apaļīgus cilvēkus. Un tad, ja mēs uz šiem cilvēkiem radītu ar pirkstu un teiktu, re, kur es neiet, tad diezgan viennozīmīgi būtu skaidrs, ka nu, nevis vai viņi būtu priecīgi. Un savukārt tieši tāpat runāt arī par šīm citām mērķa grupām, kuras jau tikko Aiga pieminēja, arī cilvēki ar invaliditāti nejūtās īsti labi tajā brīdī, kad tiek lietots jēdziens invalīds, jo tas ir vairāk par to, ka tas ir invalīds un nezvai cilvēks, vismaz mums kā mērķa grupai, kā tiem, par kuriem runāja šī sajūta, tieši tāpēc nejūtas īsti labi runājot, dzirdot vārdu akls, kurus, jo arī šajās gadījumos mums šķiet, ka šī vārda lietojums ir vairāk aizskaroša. Un par to aizskarošo man šķiet ir viena ārkārtīgi svarīga lieta latviešu valodā ir jēdzieni, piemēram šie jēdzieni akls un kurus, kuri tiek izmantot arī kā lamu vārdi vai kā tādi vārdi, kas izsaka kaut kādu negatīvu noskaņu. Nu, cik bieži mamma savam bērnam, kurš iet un skatās telefonā un kaut kur ieskrien, saka, to esi jākals vai ka neredzi, kur ej. Un tas pilnīgi skaidrs, ka mēs to nerunājam par cilvēku, kurš ir neredzīgs, bet mēs to runājam par to cilvēku, kurš vienkārši tajā brīdī ir neuzmanīgs. Tādā veidā izsakot šo savu viedokli. Tādēļ mums šķiet, ka runājam par cilvēkiem, kuriem nav iespēja būt redzīgam vai neredzīgam, nevajadzētu lietot vārdus, kas mūsu ikdienā ir nu, gandrīz kā labu vārdi, man gribētos teikt. Un tad arī pajautāšu jums, Gunta, paturpinot šo jautājumu, kā tad būtu pareizi sacīt, piemēram, vārda invalīds vietā? Kā būtu tas pareizais vārds un veids, kā teikt? Nu, šobrīd droši vien, ka Dita varēs man palīdzēt, bet šobrīd man ir situācija, nu, mēs mūsu organizācijā lietām jēdzienu cilvēku ar invaliditāti. Jēdzienu cilvēku ar invaliditāti mēs izvēlējāmies tādēļ, ka Latvijā ir viena likuma došana, kurā ir invaliditāte kā status. Tas nozīmē, ka ir invaliditātes pensija, invaliditātes apliecība. Un daudzas lietas, un ir komisija, kas nosaka invaliditāti. Un attiecīgi mēs no šī vārda nespējām aiziet projām. Un, lai gan pēc būtības, tas nav īsti labs vārds, jo, ja mēs tūkojam no angļu valodas invalid, tad mēs arī labi saprotam, ka vārds invalid nozīmē nederīgs, nevajadzīgs, nestrādājošs. Un attiecībā uz cilvēkiem šo jēdzienu mums īsti lietot negribētos. Bet tomēr mēs pie viņa palikām dēļ šī statusa, un arī šobrīd mums it kā ir šis
jēdziens cilvēks ar invaliditāti. Reizēm lieto arī jēdzienu cilvēks ar funkcionāliem traucējumiem vai kā tam līdzīgi. Bet pamatā cilvēks ar invaliditāti tas, ko mēs lietojam ikdienā. Tātad mēs pirmajā vietā liekam šo vārdu cilvēks, pašu cilvēku, nevis viņa diagnozi vai kaut kādu veidu statusu līdzīgi kā visām citām šīm kategorijām. Tas arī ir šā politkorektuma pamatā, ka pirmajā vietā ir cilvēks. Dita, vai jūs varētu pakomentēt lūdzu šo vārdu izvēli? Un... Jā, es klausījos Guntas teiktajā, un es domāju, ka pēc vispār mums sabiedrībā ir tāda diskusija, jo man tradicionāli runājot par šo tematu, nu īpaši iznāk tāda saskarsme vai no gados jauniem cilvēkiem, tā kā strādāju par pasniedzēju un bieži vien runājam arī ar studentiem par šo tematu. Nu, tā kā, vai arī nu, tieši pretēji ar vecākiem cilvēkiem, man ir arī bijis diskusija, kuriem dažkārt, nu, ja piemēram tā saka, tad cilvēks, piemēram, uztraucas. Kāpēc tad es tā nevaru teikt? Es tā esmu visu mūžu teicis. Es domāju, ka mēs esam tāds diezgan sarežģītu mācību laiku piedzīvojuši, jo pacākā paudze tie, kas atceras padomu laikus, zina, ka nebija šādu, nu tādu, nebija tādas politkorektas valodas. Mums bija vienkārši tabū tēmas, kuras mēs nerunājām, un visos pārējos gadījumos mēs vienkārši cilvēkus ar invaliditāti, mēs viņus neredzējām, mēs nerunājām ne par to, kā viņi varētu iekļūt veikalā, jo viņi vienkārši nevarēja iekļūt veikalā. Un tieši, es domāju, ka nu, tā kā šie cilvēki nebija redzami, un līdz ar to arī šīs problēmas netika darītas no sabiedrībai zināmas, par tām netika diskutēts, no ļoti atsevišķos retos gadījumos tas bija kāds īpašs notikums, ja vienreiz gadā atļāvās kaut ko tādu publicēt. Es arī tieši padomu laikā sāku strādāt, un es ļoti labi atceros, ka nu, tāda bija nostāja apmēram laikraksta nodaļā, ka nu, par to jau bija pagājušajā gadā, mēs rakstīsim, nu tad šogad mēs atkal varētu rakstīt. Un līdz ar to, tā ir tāda ļoti jauna pieredze vispār, ne tikai nu, ne tikai sabiedrībai, bet arī latviešu valodai. Un tāpēc arī nu, mums šķiet, ka pat laban par to runā, daudz runā, un varbūt dažiem šķiet, ka pārāk daudz runā, daži varbūt nesaprot, kāpēc runā, tāpēc, ka mēs mācāmies. Un mācāmies noteikti gan no angļu valodas, gan no tieši jo anglofonajās zemēs parasti arī vairāk runā, piemēram, par šom te, nu, par, nosaucot šīs kategorijas, vairāk runā arī tieši par šo dzimumu apzīmējumu, korektu lietojumu. Un tāpēc tas jautājums ir mūsdienās kļuvis tāds, nu, es gribētu teikt tāds, nu, vairāk pamanāms, un ir ļoti labi, ka par to runā. Nu, un tad ir tālāk tā sabiedrības izglītošana. Un tad, kā es teicu, nu, tad tikt galā gan ar jaunāko paudzi, kurai tas ir jāizstāst, un kuriem tie ir absolūti, kurai jaunākajai paudzei, tā ir absolūti jauna pieredze. Nu, ar tiem vecākajiem ļoti bieži ir grūtāk tikt galā. Jo man arī nesen bija nodarbībā ar studentiem tāda diskusija, kur kāds jauns puisis teica, jā, bet mans tēvs ir invalīds, kāpēc es tā nedrīkstu teikt, viņš pats arī tajā pats sevi tā sauc, un tad parasti ir šis arguments, cilvēks pats sevi tā sauc, kāpēc es tā nevaru, nu, kāpēc es tā nevaru teikt. Nu, pamatā jau, manuprāt, ir noteikti arī jāieklausās, nu, konkrēti tā kā Gunta teica, mērķgrupas viedoklī. Es varu vēl vien tādu piemēru no savas dzīves teikt, esmu arī dažus gadus strādājusi Latvijas neredzīgo biedrībā, un man ļoti ātri aizējot strādāt šajā darbā, man jau pirmajā dienā pateica, es nezināju to, jo es biju cilvēks no malas, un es nebiju saskārusies ar to, man pirmajā dienā pateica, tu zini, mēs nesakām, ka cilvēks ir akls, mēs šo vārdu nelietojam, mēs lietojam vārdu neredzīgs, neredzīgs, vairedzīgs, un es to tā uztvēru, sapratu, un nu, es to pieņēmu. Kaut arī, ja jūs skatītos vārnīcās, tad vārnīcā, protams, nav nekādu norāžu, ka vārds akls būtu aizskarošs. Tas, starp citu, ir viens no argumentiem, ko valodā min, ka, bet vārnīcā nekā tāda nav, nu, vārnīcā nav nekā tāda rakstība, nu, līdzīgi, piemēram, kā diskutējot par tautību vārdu nosaukumiem, ja, kā par čigāniem vai
vai žīdiem un ebrejiem, tātad runājot tieši par šīm kategorijām, tad parasti saka, bet es skatījos vārnīcā. Tā kā, nu, ir arī tā, ka vārnīcā, tā vārnīca no valodas viedokļa, tā kā jūs atbrīvo no šīs izpratnes par to, ka vārnīcā ir gan vārds akls, gan ir vārds neredzīgs, nu, pie akla gan ir, nu, kā sinonīms šis vārds neredzīgs, tieši tāpat, kā Gunta minēja, arī šis kurls un nedzirdīgs, tā kā es gribētu teikt, ka mēs joprojām mācāmies un mēs esam tādā gan diskusija, gan tapšanas stadijā par to, jo mums nav stingru likumu, mums nav stingru noteikumu, ļoti daudz mums ir atstājis arī pagātnes mantojums un jā, es gribētu teikt, ka mēs esam tādā, uz tādu, nu, es negribētu teikt, ka uz sliekšņa, nē, mēs jau diskutējam par to un sabiedrībā viedokļi joprojām ir dažādi. Kā un par ko diskutē valodnieki šajā jautājumā? Valodnieki, kā jau es teicu, no vienas puses ir šī nostāja par to, ka mēs noteikti skatāmies, ko saka vārnīca. Mēs noteikti skatāmies arī to vēsturisko aspektu, jo es jau minēju, nu, man konkrēti varbūt nebūtu tādu piemēru, kas ir saistīts cilvēkiem ar invaliditāti, nu, es tagad nedomāju tādus vienkāršumus apzīmējumus, kas parādās, piemēram, daļliteratūrā, ja, bet, nu, ir tādi atsevišķi vārdi, kas, protams, nu, kur mums jāskatās tas vēsturiskais konteksts, jo ik pa laikam uzvirmo tāpat par ebreju, kā saukt ebrejus un kāpēc es to nevaru, un tad arī ir bijuši vairākas diskusijas sabiedrībā, kur parasti arī runā par to, ka viss ir ieslēpts attieksmē. Nu, kāda ir šī attieksme pret cilvēku, kādā kontekstā tas ir teikts, vai tas nav aizskaroši, vai tas nav nievājoši. Tā kā valodnieki noteikti skatās gan šo vārnīcu materiālu, gan arī, protams, to vēsturisko kontekstu, tas viss ir jāņem vērā. Un, protams, arī nu, šīs tendences, kas ir pasaulē un arī tā skaitā angļu valodā, jo, nu, diez vai mēs tā varam, nu, tā kā man citi saka, kāpēc es nevaru teikt vārdu nēģers, nu, kas tur slikts, mēs skatāmies vārdu, man ir arī viena no bērnības mīļākajām grāmatām Ieviņa Afrikā, un es skatos 1975. vai 76. gads, kur mazā Ieviņa saka puisim lidostā, ja tevi tagad nomazgātu, vai tu nekļūtu mazliet tīrāks, un es domāju, kaut kas no mūsdienu viedokļa pilnīgi neiedomājams, ja, ka puisim, piemēram, nu, puisīt, nu, tur abi tie bērni satieks lidostā. Tā kā, protams, nu, ir bijusi starp citu diskusiju jau par šiem jautājumiem, tieši par tumšādainiem cilvēkiem, un par to ir bijis diskusija arī pirms pāris gadiem, es atceros, radio bija vairāk raidījumi tieši par šo tematu, ka mēs nevaram pārrakstīt literatūru, mums ir jāņem vērā tā vēsture, kāda tā ir, un mēs nevaram tāpēc tagad atteikties no šiem vārdiem. Bet jā, mums ir jādomā, un es uzreiz varu teikt, ka nav vienas mācības stundas, nav viena konkrēta padoma, jo nepārtraukti arī valoda piedāvā nu, savus kādus līdzekļus, savus nu, tādas izteiksmes iespējas, nu, šad un tad skatāmies kaut ko varbūt var aizgūt no angļu valodas, šad un tad meklē latviešu valodā atbilstošu vārdu. Nu, nevienmēr latviešu valoda to spēja piedāvāt, piemēram, arī runājot par dzimumiem, jo mums nav tādas neitrālas dzimtes, jā, mums nav, mums ir vīriešu un sieviešu dzimti, līdz ar to mēs mākslīgi nevaram radīt, nevar būt pēc pasūtījuma tagad radiet kaut ko tādu dzimumu neitrālu vai tādu. Nu, ir jāskatās arī no, konkrēti no valodas sistēmas, latviešu valoda kā lokāma valoda, kurā ir vārdi ar konkrētā dzimtē. Nu, es tagad vairāk varbūt runāju par to dzimumu aspektu, ja es tagad mazliet novirzījos no temata, tūlīt atnākšu atpakaļ. Bet mēs nevaram pilnīgi visu prasīt no valodas, nu, dari un lūdzu uz rītdien tādu absolūtu korektu vārdu. Tā tas arī nenotiek. Un bieži vien tas vārds atnāk laika gaitā, bieži vien to kāds ievieš, bieži vien tas parādās un bieži vien arī nevar atrast. Un tāpēc arī sabiedrība diskutē par to. Tā kā mēs no valodniekiem arī nevaram prasīt tā pēc principa galdiņa klājies tulīt, man lūdzu, absolūti korektus apzīmējumus un tam.
Jā. Gunta, sakiet lūdzu, kas notiek, piemēram, nu, teiksim, arī sustento darbā, piemēram, sadarbībā ar likumdevējiem? Vai jūs izstrādājat kādus ieteikumus, vadlīnijas par to, kādus vārdus izvēlēties, kur, no kuriem vairīties? Jā, mēs to esam darījuši. Patiesībā tas jau bija tad, kad sāku vēroties Latvijas Republikā. Faktiski, nu, sustentā sāka strādāt no 2002. gada. Un 2002. gadā bija tas brīdis, ka mēs ļoti daudz strādājām ar saviem partneriem no ārzemēm. Es atceros, ka bija ārkārtīgi liels projekts kopā ar partneriem no Īrijas, kuri atbrauca uz Latviju, reāli stāvēja man aiz muguras, skatījās, kā es rakstu datorā un teica, ko? Tiešām jūs lietojat vārdu invalīds par cilvēkiem. Un tad arī man pašai tā bija tāda milza pārsteiguma brīdis, un es padomāju, ka jā, pareizi. Mēs lietojam vārdu invalīds par cilvēkiem. Un tas arī bija tas brīdis, kad mēs ļoti aktīvi diskutējam, kādu jēdzienu vajadzētu lietot, kurš būtu tas labākais ar ļoti daudziem variantiem. Bija gan cilvēki ar īpašām vajadzībām, un tad bija kā daudz diskusiju par to, kas tad ir īpašas vajadzības, līdz kāds puisis man teica, ka viņam ir īpaša vajadzība katru vakaru aliņu iedzert, jo citādi viņš nevar aizmigt. Un tad bija diskusija par cilvēkiem ar speciālām vajadzībām, tad bija diskusija par vēl daudz dažādiem variantiem, ieskaitot arī tos, kur mēs vienkārši atgriezāmies ļoti senā pagātnē un teicām, kādēļ nevar teikt kroplis, jo patiesībā tas ir tik latviski un viens vārds un labi lokāms, un ko tad mēs tagad izdomājam jaunas vārdus. Un tad šīs diskusijas rezultātā mēs arī nonācām pie domas, ka varētu būt cilvēki ar invaliditāti, tiek un tā terminoloģija, ko mēs šobrīd lietojam. Un mēs arī panācām vienošanos ar Labklājības ministriju, kā lielākā daļa dokumentu, nu es teiktu visos jau šobrīd Latvijā likumdošanā un nu, likumos ir nomainīts jēdziens. Ja līdz šim ilgu laiku bija invalīda apliecība, tad šobrīd ir invaliditātes apliecība. Ja ilgu laiku bija invalīda pensija, tad tagad ir invaliditātes pensija un tā tālāk. Līdz ar to mēs esam aizgājuši no jēdziena invalīds uz jēdzienu cilvēku ar invaliditāti. Tā kā patiesībā tā kustība notiek, un droši man jāpievienojas Ditei par to, ko viņa teica, ka galdiņš klājies nestrādā, un ka sabiedrība ļoti, ļoti lēni pieņem kaut kādas lietas, arī tās lietas, kuras ir valodā, un ka mums nu, vēl tāls ceļš ejams, jo patiesībā tie jau ir tikai daži no jēdzieniem. Tieši tāpat, kad, ja mēs runājam par cilvēkiem riteņkrēslā, atkal runājam par to, vai ir rati, ratiņkrēsls, riteņkrēsls. Nu, šobrīd aizvien aktuālāks ir jēdziens riteņkrēsls. Arī par tādiem apzīmējumiem, kā piekalts, piesiets riteņkrēslam, nu, es esmu riteņkrēslā, nejūtos piekalta. Nu, nekādā veidā, un domāju, ka ļoti daudz cilvēku riteņkrēslā nejūtas piekalta tiem savam pārvietošanās līdzeklīm. Ir vēl ļoti daudz dažādu apzīmējumu, piemēram, tikko lasījām grāmatu 13. gada, kurā bija analizēta situācija Rīgā par cilvēkiem ar invaliditāti, un parādījās tāds jēdziens bezcerīgi vai prātīgie. Un tad lasīju šo jēdzienu zinātniskā darbā, kurā ir veikts pētījums, un domā, ko nozīmē bezcerīgi vai prātīgie. Tas nav kaut kāds noskaists romāns, kurā mēs liriski mēģinām kaut ko pateikt. Un arī jēdziens idiots, kas ļoti ilgu laiku bija mūsu pašu Latvijas satversmē. Tā kā patiesībā jau tā terminoloģija ir ļoti, ļoti plaša, kur invaliditāte ir tikai viena maza daļa no tā visa kopumā. Un par katru no šiem terminoloģijas vārdiem droši vien ir jādomā, nu kā viņu aizstāt, kas ir tas, ko sabiedrība būtu gatava pieņemt, un kas ir tas, ko paši cilvēki ir gatavi pieņemt.
Nu, jā, jo valodā vārds iedzīvojas tad, ja sabiedrība to pieņem un ja cilvēki to lieto, jo ir bijuši tāpat dažkārt nu, tādi mākslīgi mēģinājumi, kā arī nu, dzīvi pierādījusi, ja cilvēki nepieņem, ja cilvēki nelieto, tad tas vārds netiek ieviests, jo, bet jā, es jums pilnībā piekrītu, ka tas, ka parādās konkrēti likumu vidē, konkrēti jēdzieni un termini, tas mums nu, tā kā palīdz un arī nu, signalizē par to, kādā virzienā tad būtu jāiet un kā valoda būtu jālieto. Tā kā tas tur noteikti ir svarīgs arī ir tas sabiedrības akcepts un sabiedrības viedoklis. Un kā jau es teicu, Latvijā sabiedrība ir diezgan, nu, varētu teikt, nu, dažādi gan uztver visu šos jēdzienus, gan apzīmējums, gan arī diskusijas par to. Katram ir arī savs viedoklis. Un bija arī nesen diskusija par vārdu čigāns. Tieši tāpat viens no jēdzieniem, kā, nu, no tautību apzīmējumiem. Es gan šodien nākot pie jums paskatījos, ja mēs runājam likumu vidi, tad es paskatījos arī tautību klasifikatorā, nu čigāns joprojām ir. Abi divi ir gan romi, gan čigāni. Nu, tad tagad atkal es varētu teikt, nu kamēr tas vārds ir tautību klasifikatorā, es nevaru jums teikt, ka šis vārds nav lietojams. Es tagad nerunāju ne par tautas dziesmām, ne par čigānu zēnu, ne par tautā populārām ziņģēm. Es runāju par, tieši par to, nu, kā Gunta teica, tā likuma vide, ja tajā ir, nu, tad pagaidām es neredzu tā, ka tas nu, čigāns būtu nu, uzskatāms kaut kādā veidā par nu, nelietojamu vārdu, jo tur bija abi divi, lībietis, līvas arī abi divi, nu, ebrejam ir tikai šis viens, kaut arī atkal tikai mūsdienu latviešu valodas vārnīcā ir šī norāde, ka pēc otrā pasaules kara, nu, ir mainīsies attieksmi pret konkrēto vārdu un ka mēs literārajā valodā iesakām vēlējumu tādā formā, iesakām lietot vārdu ebrejs, kur, protams, atkal kategoriski būs latvieši, kas teiks, kāpēc es tā nedrīkstu teikt un sākas viss no gala, es tā esmu teicis, man tēvs tā par sevi saka, un tātad atkal ir šie paši argumenti. Tā kā ir diezgan grūti, jo ir tā likumbide, tā ir tā viena puse, un otrs ir arī no reāli, kā jau es minēju, vārnīcas. Ja? Tātad šis vēsturiskais skaidrojums. Un tad, kamēr sabiedrība to izprot un pieņem to, kamēr mēs to tā kā izskaidrojam un aprakstām, jo vairāk par to runājam droši vien arī, jo labāk, jo, nu, ja mēs nerunāsim, tad kā gan cilvēki to var zināt, kas reāli ar to nav saskārušies. Vienalga, kāda ir invaliditāte, bet tad, kad cilvēks to, ar to saskars, nu, viņš gūst savā ziņā, kā Gunta saka, ļoti tādu nepatīkamu pieredzi, no kurienes arī droši vien ir rodas tālāk šī diskusija, ja, kā vajadzētu teikt un vai tā vajadzēja teikt. Pieturzīmes piedāvā arī vērtīgas valodas lekcijas un konsultācijas, kas pilnveidos tava darba efektivitāti un uzņēmuma tēlu. Jā, es noteikti piekrītu Dita visam, kam jūs ko jūs sakāt, un man ļoti, ļoti pieķeros tiem diviem vārdiem, vai ne, tā pieņemšana un tā dažādība, un es domāju, ka lai vai kā būtu vārnīcā rakstīts, mums taču visiem ir galva uz pleciem, vai ne, un mēs varam izvērtēt, kurā situācijā, kuru vārdu varbūt ir pieņemami lietot, un kur ne. Protams, un ja jā. Tu jauņi arī nelieks, nu tad kāds tomēr mazliet pasaka priekšā, kā man bija piemēram darbā ar neredzīgajiem cilvēkiem, nu ir, tad pasaka kāds priekšā, kāds, kas ir vairāk, varbūt strādājis tieši vai šajā nozerē, vai ar šādiem cilvēkiem, nu viņš zina un jūt to, kas nu, cilvēkam tieši nav tīkams. Jo ja mēs varam padarīt tādā veidā citu cilvēku dzīvi nu, iekļaujošāku, patīkamāku, jā, Tad kāpēc to nedarīt? Ja tas ir tāds mazs sīkums, bet var izdarīt patiesībā ļoti daudz. Es vēlējos, Dita, zinu, ka jūs drīz skriesiet prom, jo ir dažādi... Laiks ierobežots augstskolas pienākumi. Bet vēlējos pajautāt vēl kādu jautājumu, kamēr esat šeit ar mums. Profesors Andrejs Vaisbergs nesen publicēja viedokļu rakstu žurnālā Domzīme, Un kur viņš arī rakstīja par to, vai šis politkorektums nav tāds riņķa dancis uz nekurieni.
Un viņš vērsa uzmanību uz to, ka tā robeža ir ļoti tāda šaura, kur mēs kļūstam pārāk birokratizēti savā valodā, pārāk varbūt pārspīlējam ar efēmismiem. Kā atrast to smalko robežu, kā nepārspīlēt? Viņš arī min dažādas piemērus, un tostarp arī vārdu invalīds vai arī citus piemērus. Un es lasot šo rakstu arī domāju par to, jo no vienas puses, jā, dažos piemēros valoda ir birokrātiskāka, bet no otras puses varbūt tā liek kādam justies labāk. Nu tad, jā, pamatojoties uz profesora rakstu, jā, rūpīgi izlasīju, iepazinos, un tur ir, es varētu arī sadalīt tā kā visus tos apzīmējums divās lielās kategorijās. Vieni ir tādi, kas patiešām arī mani tracina, kāpēc, piemēram, meli ir jāsauc par nedibinātiem izdomājumiem, kāpēc, piemēram, jurisprudencē sauktais kukulis tiek saukts par iepriecinājuma dāvanu materiālu, izteiksmē, kāpēc un nu, tur tādi ļoti dažādi bija tie piemēri, par kuriem es varu teikt, ka jā, un tad mani, kas tracina nelikumīgi aizbraukt, vai tad es likumīgi drīkstu ņemt svešu mantu, otru mantu un kāpt un braukt iekšā. Nu kāpt mašīnā un braukt iekšā, braukt tālāk. Un tad es varētu teikt, ka jā, nu tie sadzīves eifēmiski, kaut arī, protams, mūsu minēt šīs dienas temats arī skar sadzīvi, nu tas laikam arī īsti tā nevar norobežot, bet tie ir tādi nu ikdienā lietoti vārdi, kur dažkārt nu patiešām ir kā arī profesors min, tad vai tas ir labs vai ļauns vai slikts, ka mēs paši lietojam, viņam vairāk ir šie raksti par to aizplīvoto izteiksmi, ka īsti beigās nevar saprast, kas tad tur īsti ir domāts, vai tad zaga vai nezaga, ņēma vai neņēma, un es noteikti gribu teikt, ka šeit šajā nu, no šī viedokļa, protams, nu, te ir gan akmens arī žurnālistu dārziņā, lauciņā, ka parasti tā valoda kļūst tāda nekonkrēta un aizplīvurot, bet tur atkal ir savi iemesli, ka īsti nav ko teikt, vai īsti nav tās informācijas, vai nezina, kā tas situācija atrisināsies, un tad tiek meklētas nu, šādas te eifemistiskas izteiksmes, nu, tādas aprakstošas, nu, aprakstoši vārdi, vārdu savienojumi, parafrāzes, nu, tātad viss, ko mēs varam aizstāt. Un tad, protams, ir šī otra kategorija, par kuru mēs, nu tāpat nav otra, tur ir vēl vairākas, tur tāpat profesors min gan tautību apzīmējums, kuros arī, nu tā kā mans pieminētais, kaut vai šis vārds čigāns, kur, protams, jau sākas tā robeža, kur mums tomēr ir jādomā, mums, protams, jāiet ir laikam līdz un jādomā par to, nu ko mēs, kā mūs sapratīs un kā mūs nu, vai mūs sapratīs un kā tad arī, kā mēs runāsim nākotnē. Nu, tā kā patiešām varētu teikt, ka jā, robeža ir ļoti trausla, jo tajā brīdī, kad tā skar konkrētu cilvēku grupu, konkrētu mērķa auditoriju, tajā brīdī, protams, ir jākļūst, nu, jādomā un jārunā nu, par to un nu, tieši par to, kā šie cilvēki jūtas un kā būtu jārunā ar nu, teiksim, kā būtu jārunā sabiedrība, kā būtu jāmāc un jāizglīto arī sabiedrība. Kaut arī reizēm, protams, tās diskusijas ir pilnīgi, kā jau es teicu, kāpēc, kur, kas un atkal. Un tā kā reizēm, man liekas, tiešām tas ir tas riņķa dancis, ka ir ļoti grūti pārliecināt sabiedrību vai nu, ne jau visus atkal, kā es te tāpat klausījos jūs iepriekšējo raidījumu par šo tematu, kur kolēģis minēja, ka jā, taču visi lielākā daļa tā zina, tur bija jautājums par bēgļiem un migrantiem arī, cik mēs ļoti neapdomīgi šos vārdus lietojam. Es pat nebija iedomājusies, jo mani tas it kā neskar. Un līdz ar to tajā brīdī es neiedomājos. Tā kā es domāju, ka dancis, bet riņķa dancis, bet ir jārunā. Vienalga, kā mēs ejam pa šo riņķa danci, bet ir jārunā, lai nonāktu pie kāda risinājuma. Jā, Dita, paldies, ka varējāt pievienoties šai sarunai. Un, paldies jums un paldies Guntai par līdzdalību. Man ļoti žēl, ka tā ir iznācis, ka es nepalieku līdz beigām, bet... Paldies jums arī. Paldies par vērtīgajiem komentāriem un es domāju, ka katrs klausītājs aizdomājās par to, kurā brīdī, ko, kad lieki nebirokratizēt un kad par to tiešām domāt. Ar Dita mēs noteikti tiksimies vēl, klausītāji paldies. Nesatraucies, mēs tuvākajos raidījumos rudenī noteikti tiksimies, lai aprunātos par citiem valodas jautājumiem.
Gunta, varbūt turpinot sarunu par šiem vārdiem un to, ko mēs katrs varam darīt, kādi būtu jūsu ieteikumi valodas lietotājiem? Ko atcerēties, par ko domāt, kam pievērst uzmanību, kur meklēt informāciju? Jā, nu, droši vien turpinot to, ko jau Dita teica, man nedaudz gribētos pakomentēt. Man šķiet, ka ir ārkārtīgi svarīgi cilvēkiem, lai būtu šī informācija. Jo ļoti bieži mēs sakam, nu viņš tā saka un atvainojamies, bet patiesībā arī man dzīvē ļoti bieži bijusi situācija, ka es satiekos ar cilvēkiem, mēs sākam runāt par invaliditātes tēmu, un tad cilvēks grib pateikt un nesaprot. Es pilnīgi redzu un jūtu, kā cilvēks mokās. Mēs sakam, cilvēki, nu, tie ar īpašām vajadzībām, vai tie īpašie, vai tie speciālie, vai, viņos ir šī sajūta, kad vārds invalīds nav īsti labi un droši vien nevajadzētu to vārdu lietot, un tāpat laikā īsti nav skaidrs, kas ir pareizais vārds. Un tādēļ man gribas teikt, ka tādi ieraksti, kā mums ir šodien, kas bija ārkārtīgi, kas ir ārkārtīgi vērtīgs, ar to, ka cilvēki paklausās un saprot, jā, tad es lietoju vārdu cilvēks ar invaliditāti, un es nevienu ar šo vārdu neesmu aizskāris. Tieši tāpat, kā es lietoju iedzienu neredzīgi cilvēki, nedzirdīgi cilvēki, un arī es nevienu ar šo vārdu neesmu aizskāris. Un droši vien, nu nav mums šobrīd tādas vārdnīcas, un mēs jau gadu gadiem domājam, ka tāda vārdnīca būtu vajadzīga, mēs kā sustento, jo diezgan bieži cilvēki jautā par šo terminoloģiju. Un jautā, kādu tad mēs terminoloģiju varētu lietot. Šobrīd mēs kā organizācija realizējam projektu, kas ir aktīvo iedzīvotāju fonda projekts. Un tad viens no projektu uzdevumiem ir apkopot dažādās interneta mājaslapās. Šobrīd mums ir 10 dažādas interneta mājaslapas komentārus vai iespējams arī rakstus, kas kaut kādā veidā ir diskriminējoši vai aizskaroši. Runājot tieši par cilvēkiem ar invaliditāti vai par invaliditātes tēmu kopumā. Un tad jāsaka, ka ļoti bieži šajos komentāros un rakstos tieši terminoloģija ir viena no tām daļām, kur ir aizskaroša. Kur mēs liedojam gan vārdu idiots, gan vārdus, trakais skraidā ar cirvi vai ko tam līdzīgu. Un tas arī ir ļoti, ļoti svarīgi, kā mēs tajā savā apkārtējā vidē šos iedzienus lietojam un kā tas būtu darāms. Jā, jo jūs arī minējāt vairākus piemērus. Bieži vien mēs ikdienā nepadomājam un šos vārdus izmantojam nu, tādā aizvainojošā nozīmē strīda karstumā, nu minētais idiots vai ne, vai šizofrēniķis vai histēriķis, un, jo tie visi patiesībā ir vārdi, kas ir attiecināmi uz diagnozēm un tie noteikti nebūtu lietojami tādā nozīmē. Līdzīgi kā daudzi citi, nu tas pats albīnis piemēram un un arī citi vārdi, kas nedefinē un neparāda cilvēku. Nu, man te vēl ir daži piemēri. Piemēram, arī pašnāvnieks bieži dzirdām ziņās stāsta. Patiesībā jau tas arī ir cilvēks. Un tas, ka viņš ir izdarījis vai mēģinājis darīt pašnāvību, viņu nedefinē kā vienīgo lietu, ko par viņu pateikt. Nu, man šķiet, ka es nezinu, es gribu teikt Latvijas sabiedrībā, jo droši vien man ir nepietiekama informācija, kādas darbojas citās sabiedrībās. Bet Latvijas sabiedrībā mums ļoti patīk izcelt kādu vienu īpašību cilvēkam, tad viņam viņu piedēvēt, un tad mēs ar šo īpašību arī dodamies. Nu, piemēram, ja kāds cilvēks, kuram ir psihosociālie traucējumi vai psihiska slimība, piemēram, izdara kādu noziegumu, no, es nezinu, aplaupa dzīvokli, tad, ja mēs gatavojam informāciju, kādu mūsu Latvijas masu mēdī, tad visticamākais, mēs teiksim, viņam ir psihiski traucējumi.
Un tikai tad stāstīsim, ko viņš ir darījis, jo mums ir šķiet re, gan jau, ka tāpēc viņš to ir izdarījis. Bet ja viņam, piemēram, būtu bijis, es nezinu, diabēts, nu mēs tik neteiktu, ka viņam ir diabēts un tādēļ viņš aplaupīja to dzīvokli. Un tādēļ mums veidojas tāda sava veida stereotipi, es teiktu stigma, ka mēs uzliekam noteikti konkrētus zīmogus uz konkrētiem cilvēkiem, un lielā mērā zīmogus mēs uzliekam ar vārdiem, jo es esmu ļoti, ļoti, ļoti pārliecināta, ka katram vārdam ir kaut kāds svars, ko viņš nes, kaut kāda nozīme, kaut kāda ietekme uz cilvēka dzīvi. Un man pat reizēm, tā kā es ļoti daudz strādāju ar cilvēkiem ar invaliditāti, tad man reizēm pat ir sajūta, ka tad, ja cilvēku vairāk kārtīgi nodēvē par invalīdu, tad viņš arī kļūst nevis tas, kas iet meklēt darbu, bet tas, kas iet meklēt pabalstu. Jo, nu, šie ir invalīdes, viņš tad neko citu dzīvē nevar. Un tieši tas droši vien arī ir ļoti svarīgi par to domāt. Jā, noteikti. Man patika nesen dzirdētā lampas sarunas skolas nodarbība par dažādību, ko vadīja sociāla antropoloģa Agnes Cimdiņa. Un viņa arī teica par to, man palika atmiņā viņas vārdi, par to, ka ja vēlamies saprast pasauli tikai ar savām brillēm, caur savu skatu punktu, caur savu redzesloku, ir ļoti grūti. Un tādā veidā mēs uzliekam jā, šo stigmu, šos rāmjus cilvēkiem. Un rīkojoties pretēji, mēs varam mazināt šos aizspriedumus un veicināt iekļaušanu. Un galā tā ir mūsu visu pamatvaidzība būt iekļautiem un saredzētiem, pamanītiem un atzītiem. Un novērtētiem. Jā, tieši tā. Jo katram cilvēkam neatkarīgi droši no tā, vai viņam ir invaliditāte, vai es nezinu, viņš ir gados cilvēks, vai tā tālāk ir ļoti svarīgi. Kā viņš sajūtās sabiedrībā novērtēts. Jā. Un tikko mēs šo cilvēku iedalām kategorijā, tu esi tas, kas prasa, nevis tas, kas dod. Un arī ar vārdiem mēs varam ievietot cilvēku šajās kategorijās. Tad uzreiz veidojas arī tā situācija, ka cilvēks sagribēja vēlu, to sajūtot paliek tikai par prasītāju. Un patiesībā ir jau arī jāsaprot, ka mums kā sabiedrībai kopumā tie nav tie cilvēki, kas ir vajadzīgi. Un, zināmā mērā, veidoja šīs triņķa dances, kur no vienas puses mēs sakām, mums ir vajadzīgs un svarīgs ik viens, no otras puses mēs kategorizējam cilvēkus, ieliekot viņus noteiktās sadaļā arī ar šo terminoloģiju, ar attieksmi un daudz ko citu, un sakām, tu jau neko nevari. No trešās puses viņš agri vai vēl padomā, es tiešām neko nevaru. Es esmu tikai invalīds, akls, un kas tad no man? Iešu, ka es uz sociālo palīdzību un teikšu, lai iedod vēl kādu pabalstu. Nu, tā mēs kā sabiedrība veidojam šo grupu. Jā. Gunta, vēl vēlējos jums šodien jautāt par aktualitātēm. Jūsu darbā šobrīd zinu, ka piedalīsieties nākamajā nedēļā vairākās konferencēs. Varbūt varat izstāstīt, kas ir tas, kas notiek šobrīd vieglās valodas laukā, iekļaujošās valodas laukā jūsu darbā. Es domāju, ka iekļaujošā valoda ir tāda ļoti, ļoti aktuāla lieta šobrīd. Latvijā, un kas man šķiet ir ārkārtīgi svarīgi Eiropā, jo mēs aizvien vairākie ejam uz tiem jautājumiem, kas ir saistīti ar gan ar vieglo valodu, gan ar iekļaujošo valodu. Man ir prieks stāstīt, ka tūliņ jau iznāks grāmata, kas sauksies vieglo valodu Eiropā, kurā būs sadaļa par, manuprāt, gandrīz 50 valstīm, nevis Eiropas Savienības, bet Eiropas, kur katra valsts kaut ko būs stāstījusi par to, kāda ir situācija. Un to starp vienu no valstīm būs arī Latvija. Šobrīd mēs jau lasām grāmatas maketu. Nu, tas nozīmē, ka grāmata būs to gatava. Un grāmatu izdod izdevniecību Vācijā, savukārt veidoja mūsu kolēģis Somijā.
Patiesībā tā kā man ir bijusi arī iespēja klausīt to, kas notiek citās valstīs, tad arī man šķiet ļoti svarīgi redzēt, ka tā nav tāda Latvijas tendence, ka mēs tikai attīstāmies. Tā ir tendence visā Eiropā. Ļoti svarīga un manuprāt ļoti interesanta. Un tieši tāpatās arī veidojās šī zinātniskās konferences, kurās ir aizvien vairāk vieglā valoda no praktiskā lietojuma ieiet, nu, man gribas teikt, tādā akadēmiskā skatījumā, kur tā kļūst interesanta dažādiem zinātniekiem, gan filologiem, gan tūkiem, kur tiek meklēti pamatojumi daudzām lietām, sākot arī ar to praktisko lietu, kādas ir likumsakarības un beidzot ar to, cik svarīgi ir tieši kāda veida vieglā valoda katrai konkrētai mērķa auditorē ir nepieciešama. Ļoti daudz interesanti notiek visās jomās. Un varbūt atgādināsim mūsu klausītājiem, kuri nedzirdēja iepriekšējo 36. sēriju, kad tikāmies ar jums un Irīnu Mēļņiku un runājām par vieglo valodu. Gunta, varbūt pārsteikumos varat atgādināt un pateikt, kas tas ir un kāpēc tā ir svarīga? Vieglo valoda ir, nu, es saku Rīgs. Es nezinu, vai tas ir labs vārds, bet vieglo valoda ir Rīgs, ir veids, kā mēs informāciju, kur ir sagatavota sarežģīti un grūti saprotamu daļai no sabiedrības, un kā rāda pētījumi, piemēram, Anglijā, kur to veica mūsu kolēģi, ir apmēram 25% no iedzīvotājiem, kas palīdz balstoties uz noteiktiem principiem sagatavot informāciju vieglāk saprotamu. Un tie principi ir ārkārtīgi daudzveidīgi, sākot no tekstu uzbūves, sintakses un morfoloģijas un beidzot arī ar teksta dizainu un ilustrāciju izvietojumu. Tātad viss šis kopums veido tādu principu kopu, likumību kopu, kas palīdz jebkuru tekstu sagatavot veidā, ka viņš ir vieglāk uzturams un saprotams. Un skatījos, ka konferences, vienas no konferences programmām nākamnedēļ un runāsiet par vieglās valodas lietotāju stigmatizāciju Latvijā, Lietuvā un Slovenijā. Zinu, ka konference vēl nav notikusi un droši vien vēl nav īstais laiks dalīties ar rezultātiem, bet varbūt varat sniegt nelielu ieskatu par to, kas tad tas būs, par ko jūs runāsiet, par ko jūs stāstīsiet. Tā ir daļa no projekta, kuru minēja jau Dite, ko mēs veicām kopā ar Latvijas universitāti un kolēģiem no Lietuvas un Slovēnijas. Un projektu ietveram mēs veicām aptauju triju veidu aptaujas, kur pirmajā daļā bija tik aptaujāts Latvijas sabiedrība kopumā par to, vai mēs kā Latvijas sabiedrība, līdzīgi arī Lietuva un Slovēnija, zinām, kas ir vieglā valoda, kam viņa tiek izmantota, un vai mūsu cilvēkiem šķiet, ka tas vispār būtu vajadzīgs. Tur mēs aptaujājām arī pašus cilvēkus, kuriem būtu vajadzīga vieglā valoda, un arī profesionāļus, kuri strādā ar tiem cilvēkiem, kam būtu vajadzīga vieglā valoda. Mums ir ļoti interesanti rezultāti, viņi nav īsti vēl gatavi, un es domāju, ka īsti labi nebūs par tiem vēl skaļi runāt, jo patiesībā konference būs vēl tikai 27. un 8. un mums arī neliela prezentācija ir paredzēta nedaudz vēlāk par Latvijas situāciju, bet katrā ziņā ir vairāki secinājumi. Pirmais, ka Latvijā mēs aizvien pārāk maz zinām par to, kas ir vieglā valoda no vienas puses un savukārt ļoti, ļoti liels cilvēku skaits pārsteidzoši. Liels cilvēku skaits, pat nosaukušu skaitli, tie ir 70% no visiem aptaujātajiem. Sabiedrībā ir teikuši, ka valoda, kādā ar viņiem runā mūsu valsts institūcijas, rada viņiem milzu problēmas. Viņiem ir grūti to saprast. Viņi ir izvēlējušies atbildi dažreiz grūti vai ļoti grūti. Un kā tas būtu jāmaina, ja mēs vēlamies, lai tās lietas, ko valsts grib pateikt saviem cilvēkiem, patiešām arī nonāktu pie cilvēkiem.
Jā, priecāsimies noteikti, ja informēsiet par rezultātiem un par aktualitātiem arī saistībā ar grāmatu, un noteikti varam padalīties arī pieturzīmu profilā ar šo informāciju. Es domāju, ka mēs noteikti varētu sagatavot tikko būs. Jā. Kāda informācija, mēs būsim priecīgi aizsūtīt. Jā. Es tam arī mūsu klausītājiem noteikti būs interesanti. Gunta, pirms mēs šodien atvadāmies noteikti līdz nākamajai sarunai, vai ir kas vēl, ko jums gribētos piebilst, ko gribētos uzsvērt, ieteikt mūsu klausītājiem? Ja mēs atgriežamies pie tās tēmas, par ko mēs šodien runājām, un kas, manuprāt, ir ārkārtīgi svarīga, un tā ir terminoloģija, vienkārši vārdi, kādos mēs citus saucam, tad es domāju, ka pats svarīgākais ir ieklausīties tajos cilvēkos, par kuriem mēs runājam, un lietot tos vārdus, ko viņi vēlās, lai viņiem saka. Protams, mēs varam izmantot likumdošanu, un likumdošanai ir milzu spēks, un droši viņa mēs palūkojamies uz Amerikas Savienotajām valstīm, kur vārda neģera lietošana ir aizliegta ar likumu un sodāmu, manuprāt, ar administratīvo sodu. Tad, nu, nezvai mēs Latvijā kādreiz nonāksim pie līdzīgas situācijas. Nezvai mēs kādreiz teiksim, ka nevajag teikt žīts, jo tu maksās naudas sodu, vai nevajag teikt čigāns, vai nevajag teikt invalīds, bet tāpat laikā ir ārkārtīgi svarīgi, lai mēs ieklausītos, sadzirdētu un lietotu to valodu un tos vārdus, kuri nedara pāri citiem cilvēkiem. Tas jau patiesībā ir tik vienkārši runāt nedaudz savādāk un nedarīt pāri kādam. Vai ne? Jā. Tad visiem noteikti būs ievērojami iekļaujošāka vide. Jā, tas ir tik vienkārši un ar to var panākt tik fantastisku rezultātu. Tas ir tikai jāgrib un jādara. Tieši tā. Tā ir. Paldies, Gunta, un paldies Dītai, kura mums šodien pievienojās. Ja arī tevi, klausītāji, interesē iekļaujošās valodas temats, iesaku noklausīties iepriekšējās pieturzīmes sērijas, piemēram, 6. Sēriju ar Lingitu Līnu Bopulo, 15. Sēriju ar Agnesi Lāci un Madari Mazjāni, 26. Sēriju ar Līgu Ignati, kā arī jau pieminēto 36. Sēriju ar Guntu Anču un Irīnu Mēļņiku. Redzījuma piezīmēs atradīs īsu pārskatu par šodienas sarunu, kā arī noderīgu informāciju un saites. Papildu informāciju par pieturzīmēm, valodas webināriem un nākamajiem raidījumiem meklē mūsu Facebook lapā pieturzīmes. Priecāsimies, ja tu dalīsies ar šo raidījumu, novērtēs pieturzīmes Apple podcasts lietotnē un atbalstīs mūsu kļūstot par Patreonu, Patreonu vai Baimie Coffee platformā. Iesaisties arī satura veidošanā. Uzraksti mums vēstuli, iesaki runātāju vai iesaki tematu. Paldies, ka klausījies un uz tikšanos nākamajās pieturzīmēs. Pieturzīmes cilvēkos, grāmatās un valodā. Kādas ir tavas Latvijas pieturzīmes?